Tātad. Es te biju domājis, kā aiztaisiet ciet visu šito te manu brīvo vietu, kas te man ir. Visu vaļā un vējojās. Bet es aiztaisīju ciet tā, lai man būtu šeit gaisa plūsma, jo man ir augstie vēniņi. Tur man viss vējojās. Un tā, lai te man arī vēja, turpina viss vējoties, lai viss ir labi. Un man bija vīča tāda, kad vēršu ciet šeit visu ar baramo vati, to akmens vati, eko vati, nezinu, akmens vati, kaut kādu paroka akmens vati. Šito visu bēršu ciet, bet bēršu ciet kā? Es gribētu, protams, nobērt tā, visu aizbērt šito te bēniņu stāvu, nē, bet to bēniņu apakšu, lai man mūrlata ir siltumā. Nezinu, kāpēc es tā gribu, vienkārši man tā gribās. Un es te biju domājis variants. Viens variants bija līdz ar ārsienu gāzbetonu, kaut kā šitā te uztaisīt. Un kaut kā uzmontēt tādu uz augšu sieniņu. Tur mēs astājam 5 saņus līdz augšai un dēvas. Vai otrs variants ir šitien. Man viņš ir kaut kā tā. Uzbūvējam līdz šejienai. 5 saņus atstājam. Hops. 5 saņus ventilācijai. Un te man šitā te ies ozbis. Ozbis darbs būs no šitās vietas uz šajien 40 cm kaut kāds. Tā, lai visa vieta, kas man te paliks, viņa visa pūtīsies te ciet ar vati. Vati pūtīsies apmēram. Es nezinu, man kaut kā likās tā 40. Tas principā praktiski arī ir tā, ka kur te mums ir 40. Jā, praktiski tā ir. Vati pūtīsies ciet līdz pašā augšai šitā stūrī. Un te šitais stūris, šitās te mazlis, lai, ja te būs vienkārši tāds sieniņi, un te maksimāli būs sabērta vati, viņš to vati no šejienes tā kā vējos ārā, vai nepūš ārā. Un tāpēc te izdomāju šajā te figņu. Vienā video kā redzēju džekiņš arī, kas tur tie finlandieši, saucīs kā gribi, šitā te figņu taisa. Somi. Un šitā te kaut kā. Vienkārši, protams, paķēt arī to mūrlatu. Zem tās akmens vatas, lai vienkārši viņi ir tur un miers mājā, vai tā, nezinu. Ir tas vajadzīgs, nav tas vajadzīgs, man kaut kā gribās, lai tā akmens vata, nē, bet lai tā mūrlata ir smuka paslēpusies siltinājumā un ziemā viņa ir silts.